Meitene, paskatieties, ko es atradu. O, cik labs karums. Superīga krāsa, vienkārši klausies. Es domāju, ka varētu mazliet virs ceļa. Jā, mazliet augstāk. Nē, šeit ir ļoti labs garums, tāds kāds viņš ir. Skaties! Uzreiz labā! Vai ne? Tu gribi, lai viņa plēš? Viņa ir skaisti skaisti. Viņa ir zambali. Nē. Nē, uzreiz šādi! Nē, redzēt! Tā taču neesi precējās! Nē, skatīsies šeit, tika būs precējās! Bet ko viņi visi... Pastēdēs šāds variants. Nē, sapratu vēl labāk. Labi krāsu. Šos vārciņus skatīt. Viņa neiet uz klubu. Man labāk. Bet sarkana piesaistīs uzmanību. Zilā ir tas labākā. Ai, nezinu. Labi, dari kas.